krāšņā, bet ne pārāk labi uzturētā savrupmāja Ropažu novada Sunīšu ciemā pērn nonāca valsts īpašumā. Viscaur zelta krāsas dekoriem rotātais īpašums iepriekš piederēja Jurijam Savinkovam, kurš pirms daudziem gadiem medijos tika dēvēts par bijušo Interpola ofisa šefu Uzbekistānā. 15. Gadā Savinkova arestēja Maskavā un izdeva Uzbekistānai, kur viņu vainoja nelegālā uzņēmējdarbībā, pretlikumīgā naudas izvešanā no valsts, pilnvaru pārsniegšanā un korupcijā. Savinkova darījumus sāk izmeklēt arī Latvijā un 18. Gadā viņa naudu divu banku kontos vērtspapīrus un četrus nekustamos īpašumus atzina par noziedzīgi iegūtiem un konfiscēja par labu valstī. Šo māju, ko var redzēt Ropažu novada deputātas filmētajā video, nolūkojusi pašvaldības dome. Vairums deputātu vēlas ierīkot bērnu dārzu, lai gan ēka nebūtu neatbilst bērnu dārzu prasībām. Tas ir pietiekoši liels zemes gabals, kur mēs varētu veidot šo pirmskolas izglītības iestādi vai pieskatīšanas vietu, kas varbūt nebūs kā iestāde, bet tur var vēl arī kādu moduli piebūvēt. Pērnu ministru kabinets nolēma īpašumu nodot Ropažu novadam. Pašvaldība šī gada budžeta atvēlēja naudu, lai māju pielāgotu pirmskolas izglītības iestādei, taču īpašums bērnu uzņemšanai 2. Septembrī nebūs gatavs. Mēs viņu remontējam, lai viņa būtu, lai mēs varētu dabūt divus atzinumus. Tas ir veselības inspekcijas un ugunsdzēsības. Divi atzinumi. Ar šiem atzinumiem mēs ejam uz IKVD, uz Izglītības ministriju un saņem licenci. Rūpi par ēku uzņēmies domnieks Pēteris Salenieks, kurš vienlaikus ir arī Garkalnas pirmskolas izglītības iestādes Skudriņas vadītājs. Viņš atzīst, ka privātu māju pārvērst par bērndārzu ātri nevar. Jāpielāgo ūdens apgāde un kanalizācija. Tiešām tur ir santehnika, viss ir izplēsts, griezt izplēsti un notiek remonts, ja, bet mēs varētu apskatīt teritoriju. Bet man ir jautājums, nu, ja šī ēka nav piemērota tagad bērndārzam, cik tad lielas investīcijas jums būs vajadzīgas, cik jūs esat ieplānojuši, lai viņu pielāgotu? Lūk, mēs te kanalizācijas aku esam atraduši, ja viņi ir jāizsauc šodien ir eksperti vai profesionāļi, kas novērtē, vai tā bioakka, kas šeit ir, domāt bija diviem cilvēkiem, ir piemērta šobrīd nu, kaut vai 40 bērniem, ja, kas šeit atrodas. Domas deputāts Salinieks vai nu negrib atklāt saukt pārbūves izmaksas, vai arī viņam nav nejausmas, cik tas prasīs. Personāla algām vajadzētu ap 100 000 eiro gadā, rēķina deputāts. Šogad jau bija piešķirta nauda, bija 70 000, ja, praktiski elementāru lietu iegādē, ar ko varētu sākt darboties. Un tai visai pārbūvē, cik tad jūs prasīsiet vēl nākamā tad gadā? Mēs redzēsim, kas ir ar jumtu, kad paskatīsim, atvērsim tad visu. Jūs vēl nevarat pateikt? Mēs nevaram šos, tāpēc mēs esam apturējuši šobrīd to darbību, ja, jo nu, mums arī kaut vai tāds savs prieda, kas stāv, kur bija jānozvēģi, ja mums neveicās. Lai gan ēkā jau notiek kaut kādi būvdarbi, iepirkums par tiem sludināts nav. Kā skaidro Salinieks, darbi nesot lieli un pagaidām iztikuši ar cenu aptaujas procedūru. Pašvaldībā nolēmuši nesteigties un pašlaik mērķē uz bērnu dārzu atvēršanu nākamajā gadā. Salinieks stāsta, ka pēc pirmskolas izglītības iestādes Sunīšu ciemā esot pieprasījums. Taču kamēr apskatām bijušajam Uzbeku spēcdienesta darbiniekam Savinkovam atņemto māju, pie vārtiem sapulcējas tuvējo māju iedzīvotāji, kuri nevēlas šeit bērnu dārzu. Viņi satraukušies par automašīnām, kas tagad tik rīt un vakar trauksies cauri šaurajām ciemu ielām. Kategoriski pret bērnu dārzu ideju šovasar iesniegumā domē parakstījušies 17 kaimiņu māju iedzīvotāji. Deputātiem nav likti priekšā nekādi argumenti, izvērtējums, ne liederības izvērtējums, vai tieši šajā vietā ir liederīgi izveidot šo pirmskolas izglītības iestādi, vai finansiāli tas ir izdevīgi. Šādi izvērtējumi nav. Deputāts Jankovs ir viens no tiem, kas nepiekrīt šādai pašvaldību naudas ieguldīšanai. Ne visiem deputātiem arī sniegt pilnvērtīgu informāciju par rindām uz bērnu dārziem un vai Sunīšos tāds maz ir nepieciešams. Īpaši ņemot vērā, ka tuvākajos gados plānots jauns bērnu dārzs ar 200 vietām Garkalnē. Redzot šo ēku, kādā stāvoklī viņi ir, ka viņi ir ekskluzīva dzīvojamā māja, manā skatījumā viņi būtu izsolē jāpārdod par tirgus cenu. Pašvaldība gan pati īpašumu nedrīkst pārdot, kā de facto atbildēja Viedās administrācijas un reģionālās attīstības ministrijā, likums paredz, ja konfiscētais īpašums nav nepieciešams pašvaldības funkcijām, tad tas jāatgriež atpakaļ valstī. Bet no domas deputāta Salinieka teiktā var nolasīt, ka dome no šāda īpašuma tāpat vien negrib atteikties. Ja kāds
nu, pasaka, ka tas ir pa dārgu vai nepiemērot, vai atrisina visu, nu, tad mums nav citas funkcijas. Mums ir vēl dzīvokļu funkcija, kur mēs varam varbūt nu, masturīgos mūsu iedzīvotājus šeit ievietot dzīvot. Jā. Bet, bet kāpēc to īpašumu nevarēja vienkārši pārdot izsolē? Un... Mēs nedrīkstam pašvaldību to darīt. Nu, valsts? Tad jādod valsti atpakaļ. Jūs negribat atdot? Mēs varam atdot, jā, bet ja mums šobrīd ir šeit jaunās māmiņas ar bērniem, kuras vēlas šeit, ka šī iestāde būtu, nu, kāpēc mums nē? Saskaņā ar valsts cieņām dienas sniegtajiem datiem pēdējos 4 gados Latvijā krimināla procesos kā noziedzīgi iegūta manta konfiscēti 43 nekustamie īpašumi. No tiem 15, pamatojoties uz pašvaldību lūgumiem, pašlaik atdot pašvaldībām to funkciju nodrošināšanai.